Labdien! Mans vārds ir Sanita, un šoreiz parunāsim par spuldzēm. Veikalu plauktos to ir tik daudz, un kā lai atrod īsto? Patiesībā viss ir ļoti vienkārši. Pilnīgi viss par spuldzi jūs varat uzzināt, pārlūkojot tās iepakojumu. Ja vien, protat šo informāciju nolasīt. Ja nē, tūliņ mēs to ātri iemācīsimies par visu pēc kārtas. Lai noskaidrotu, cik efektīva ir spuldze, ir jānovērtē tās energoefektivitātes klase. Uz to norāda šādas ikonas ar burtiņu. Ja agrāk izmantotās kvēlspuldzes atbilda klasei no E līdz G, tad mūsdienīgās spuldzes sasniedz pat A++ klasi. Protams, mūs visus interesē arī spuldzes spožums, to ataino gaismas spožuma rādītāji, kas apzīmēti ar burtu salikumu LM, jeb lumeniem, jo lielāks rādītājs, jo spožāks spuldze. Iegaumējiet, lai nezaudētu gaismas kvalitāti, LED spuldzes vēlams izvēlēties ar lielāku gaismas plūsmu. Piemēram, 60 vatu jaudas halogēna spuldze, kurā ir 702 lumeni, var aizvietot ar LED spuldzi, kurā ir 806 lumeni, bet gaisma kustver cilvēka redze pusvienādi. Spuldzes efektivitātes klase un tās spožums ir noskaidroti. Taču jums svarīgi uzzināt, kā šīs spuldzes lietošana ietekmēs jūsu maciņu. Meklējiet šo simbolu un tam pievienotos ciparus, tie pavēstīs, cik enerģijas spuldze patērē. Spuldžu gaisma mēdz būt dažāda – dzeltena, balta vai zilgana. Šo gaismas temperatūru mēra Kelvin grādos un apzīmē ar lielo burtu K. Jo mazāk Kelvin grādu, jo gaisma dzeltenāka, jo vairāk, jo zilāka. Dzīvojamām telpām labāk izvēlēties dzeltenāku gaismu, savukārt darba telpām un gaiteņiem vairāk piemērota ir balta gaisma. Šis apzīmējums uz iepakojumu norāda spuldzes darbības laiku stundās, tomēr vismaz 50% spuldžu darbojas pat pēc norādītā laika pārsniegšanas. Ar šo simbolu apzīmē dzīvsudrabu, un tas ir kaitīgs cilvēku veselībai. Diemžēl kompakto luminescences spuldžu ražošanā bez tā neiztikt, tomēr kvalitatīvās spuldzēs tā saturs ir ļoti mazs, zem 1,5 mg. Tie, kam nepatīk gaidīt, lūdzu pievērsiet īpašu uzmanību šim simbolam. Tas norāda uz to, cik ilgs laiks nepieciešams, lai spuldze sasniegtu 100% gaismas atdevi. Rociņus slēdža, pulkstentiņš vai piktogramma ar gaismas slēdzi apzīmē pārslēgšanās ciklu skaitu, to, cik bieži spuldze var ieslēgt un izslēgt. Vietās, kurās nepieciešams gaismu biežāk ieslēgt un izslēgt, izvēlieties spuldzi ar lielāku pārslēgšanās ciklu skaitu. Ja telpās ir slēdži apgaismojuma regulēšanai, tad pērkot spuldzes noteikti pievērsiet uzmanību, vai uz iepakojumu ir redzams šāds simbols. Tas norāda, ka spuldzes gaisma ir vai nav regulējama. Tagad, kad esam noskaidrojuši to, kam pievērst uzmanību, izvēloties un pērkot spuldzes, aicinu jūs noskatīties arī citus mūsu video, kuros sniegsim jums vērtīgus padomus par to, kā kļūt draudzīgākiem videi un maciņam.